Labdien, mīļie kolēģi! Es atļaujos jūs tā saukt, jo patiešām esam kopā izdarījuši tik milzīgu darbu. Tagad šajā epidemioloģiskajā situācijā, kad viss ir atkal slēgts, un atgriežoties laika mašīnā, pirms pāris gadiem notikumos, patiešām pilnīgi tāds sirreāls sajūta, ka mēs to izdarījām. Es tiešām paldies Jolandai par prezentāciju un pārējiem kolēģiem. Laikam tas notiek reiz dzīvē, šāds notikums, un tāpēc arī šīs programmas ir tik ļoti, ļoti spēcīgas. Vai jūs redzat manu prezentāciju? Latvijas valsts 100 gadus Rīgas pilsētas programma tika veidota tieši Rīgas pašvaldībā. Rīgas pašvaldības 34 institūcijas iesniedza 244 priekšlikumus. Priekšlikumus arī iesniedza darba grupa pilsoniskās līdzdalības un piederības sajūtas veicināšanai. Un kopsummā tika atlasīti simboliski 99 projekti. 99 projekti, kā 100, uztverot visu projektu kopumu. Protams, gadu gaitā, jāsaka, pievienojās vēl projekti arī no citām programmām, tomēr Rīgā tika izveidota īpaša apakšprogramma kultūras pārvaldes pārziņā, kur budžets 5,598,779, tātad 5,5 miljoni eiro, tai skaitā valsts finansējums 786,5 tūkstoši eiro. Vairāki no Rīgas programmas projektiem bija iekļauti arī nacionālajā pasākuma plānā, par ko mēs esam īpaši priecīgi. 100 gadus maršruts, 100. autobuss, jau pieminētais brīvības ielas stāstu projekts, sadarbības projekts ar varam un citām institūcijām, Līgo Rīga, Līgo Latvija, Latvijas skolas somas atvēršanas pasākums, gaismas festivāls Staro Rīga valsts svētku laikā, un arī 100 gada svinību kulminācija, īpašais svētku noformējums un gaismas un mūzikas priekšnesums 11. novembra Krasnavalā. Statistika rāda, ka ka 100 gadas svinības notikumus Rīgas pilsētā ir apmeklējuši 17. gadā ap 415,5 tūkstošiem apmeklētāju, 18. gads kulminācijas gads vairāk nekā 640 tūkstoši apmeklētāju, 19. gadā ap 300 tūkstošiem apmeklētāju, 20. gads pagājušais, kad vajadzēja notikt festivālam Staro Rīga, diemžēl festivāls nenotika, un tas ir pārcelts uz šo 21. gadu, un mēs meklējam veidu, kā īstenot šo mūsu 100 gadas projektu šogad. Kopskaitā var teikt, ka aptuveni 1,5 miljoni apmeklētāju arī bijuši Rīgas 100 gadas programmai. Pārskatot programmu, jāsaka, ka izkristalizējās vairākas vērtības no lielā kopskaita. Un pirmkārt jau par to, ko šodien daudz runāts, izzinošā un izglītojošā vērtība, jo Rīgas programmā arī bija projekti, piemēram, Turisma aģentūra Liv Rīga piedāvāja virtuālo ekskursiju viena diena Rīgas vēsturē, Latvijas vēstures iepazīšanai. Ļoti saudabīgs un, es teiktu, unikāls bija projekts 100. autobuss, kur maršrutā no Esplanādes līdz pat Brīvdabas muzejām un atkal atpakaļ. Braucienu laikā varēja klausīties audio gidu, iepazīt brīvības ielas vēsturi dažādos laika posmos. Būtībā šis ir projekts, ko gribētos vēl īstenot, arī attīstīt nākotnē. Arī izstādi. Vaiba, mēs neredzam tavu prezentāciju. Mēģinu lūdzu vēlreiz augšuplādēt. Ja? Nevis augšuplādēt, bet uz pilnekrānu uzliec, jo Facebookā neredz. Būtībā viņi ir uz pilnekrāna. Es nezinu, kas ir noticis. Vai es varu stāstīt bez rādīšanas jums varbūt, lai neievilktu laiku? Arī pārējie, kas ir saitē, neredz? Būtu jābūt, ka tagad mēs redzam mazliet tādā samazinātā formātā. Bet tehniķi strādā tā, lai mēs varētu arī... Jā, labi. Arī izstādu veltīja brīvības piemineklis veltījums Latvijai.
kas bija skatāms Svētā Pētera baznīcā ar unikāliem materiāliem, fotomateriāliem. Un īpaši es gribu akcentēt izstādi 100 grāmatas bērniem. Šī izstāde, ko organizēja Rīgas centrālā biblioteka, nebūtu nav beigusi savu dzīvi. Šī izstāde ir bijusi gandrīz visās Latvijas publiskajās bibliotekās. Šobrīd tā ir skatāma Līvānos. Nākamā pietura vieta būs Ogrē, kur ir skatāmas 100 grāmatas, dažādi laika posmi, sākot no Latvijas valsts dibināšanas pirmajiem gadiem, mūsdienu autori, un arī padomu laika klasiķi, un arī šīs grāmatas, šīs izstādes katalogs ieguva balvu, Rīgas domas izglītības kultūras un sporta departamenta kultūras balvu, Baltais zvirbulis, tā kā prieks par tādu arī ilglaicīgu projektu. Tāpat arī izstādes cilme, materiāls, audums un materiāls kā Latvijas identitāte bija ļoti saudabīga izstāde, simboliska. Un mēs ļoti priecājāmies arī par Andra Caunas grāmatu Rīga laikmeta griežos, ko šo projektu inicēja Rīgas ziemeļu toreizējā izpildu direkcija. Un šī grāmata ir nonākusi pie mūsu dziesmu svētku procesa dalībniekiem, virsvadītājiem un daudziem sadarbības partneriem. Un tā tiešām bija viena no skaistākajām dāvanām Latvijas simtgadē. Ļoti būtiska vērtība ir iedzīvotāja iesaiste un līdzdalība, jo projekts sadarbībā ar SIA Onava par ziedošu Latviju, ziedošais simtgads pavasars, tā bija SIA Onava iniciatīva izveidot unikālu puķu dobi, sīpolu puķis 90 tūkstoši, tulpju un muskaru sīpoli, kas veidoja zīmes mīlu Latviju, kā arī Latvijas karogu. Un šis projekts sākt 17. Gadā un 18. Gadā, tas nu, tiešām bija ļoti, ļoti skaisti. Un iedvesmojoties no šī projekta, nākamajā gadā tapa projekts, ko turpināja SIA Rīgas meži, kur puķu dobis bija Baltijas valstu karogu krāsās, gan Lietuvas krāsās, gan Igaunijas. Tā kā nācās dārzniekiem domāt piemeklēt tumšās krāsas kādos ziedos. Bet nu patiešām tas bija ļoti iespaidīgi. Arī Rīgas skolas īstenoja savu teritoriju apziļumošanu projektu 17. Gadā 72 Rīgas skolas, 18. 50 skolas. Šeit jūs redzat Rīgas Jāņa Poruka vidusskolas projektu simtgads laikā. Un tā tiešām bija ļoti patīkami, ka bērni arī tomēr padomā par savu vidi un šādā veidā arī velta Latvijai šādu dāvanu. Es noteikti pieminēšu vidas mākslas objektu goda vārti, jo goda vārtos tik īstenot līdzdalības akcija vērtības, mūsdienu vērtības, vērtības, kas ir svarīgas šodien mūsu valsts iedzīvotājiem. Un goda sardzē par vērtībām stāvēja gan, kā jūs šeit redzat attālā, par brīvību madara Andra Jonoka zemes sardzē, gan par valodu Natālija Pīlipa, juriste, lingviste. Tas bija projekts, kur tu tiešām varēja redzēt, cik cilvēkiem ir ļoti svarīgi piedalīties šajā akcijā un atzīmēt mums svarīgās vērtības. Ļoti nozīmīga bija starptautiskā sadarbība Rīgas programmā tieši starp trim Baltijas valstīm. Baltijas valstu galvaspilsētu orķestru koncerti simtgades skaņas notika gan Rīgā, bet kultūras pilī, gan arī Viļņā brīvdabas estrādē, gan Tallinā, tāpat arī fotoizstādes, gan Doma laukumā, gan arī fotoizstāde Rīgas 100 gados aizceļoja uz Tallinu, uz Viļņu, arī uz Rīgas sadraudzības pilsētu Francijā, Bordeaux un arī uz Kobi. Šīs izstādes kuratoris bija Ilmārs Notiņš, un šeit bija gan vēsturiskie foto, gan arī Ilmāras Notiņa un citu fotogrāfu skatījumus uz Latviju 100 gados. Ļoti nozīmīga ir arī svētku atzīmēšanas, svarīgi ir formāti, jaunie formāti, jaunrada un arī šo svētku mērogs Rīgai kā galvaspilsētai. Kā jau es sākumā teicu, tāda iespēja laikam ir reiz dzīvē, ja neskait Rīga kā kultūras Eiropas galvaspilsētu, tad tiešām šis bija notikums, kur varēja izpausties ar dažādām idejām, piemēram, mūsu orķestris Rīga veltīja īpašu mākslai un literatūrai veltītu festivālu trīs zvaigznes triju gadu garumā.
Tāpat arī Līgo Rīga, Līga Latvija sadarbībā ar Baltiku 2800 noslēgums un arī tirgus Krastmalā, senajā tirgus norises vietā. Arī skolas somas atklāšanas pasākums, kas tika atzīts arī starptautiskā konkursā kā ļoti profesionāls un iespaidīgs notikums. 19. Gadā augustā Kurbats Lucavas salā metāla opera. Koncertu uzvedums Rīgas gredzens 19. Gadā VEF kultūras pilī, kā arī gaismas festivāls Staro Rīga, kas jau ir tāda 18. Novembra zīme jau daudzus gadus. Un arī pati kulminācijas programma 18. Novembrī, gan svinīgais pasākums pie brīvības pieminekļa, ko rīkoja Nacionālā teātra kolēģi sadarbībā ar kultūras ministriju, gan arī koncerts Daugavas abas malas, kopīgi Latvijas valsts himnas dziedāšana, gaismas uzdevums saules mūšs un tā tālāk. Diena bija piepildīta un patiešām atzīstiet, taču ir ļoti skaisti paskatīties, kādu mēs bijām pirms dažiem gadiem, kāds prieks ir sejās un kādas krāsas. Arī gaismas uzvedums saules mūšs ir vērtējams kā drosmīgs un arī daudz diskutēts, bet tomēr nozīmīgs notikums, kur klātienē vēroja ap 110 tūkstošiem skatītāju un pie televīzora ekrāniem vairāk nekā 500 000 skatītāju. Arī šis gaismas uzvedums jau ir ierakstīts vēsturē un ir palikušas skaistas fotogrāfijas atcerēties šo brīdi. Viena no lielajām vērtībām ir ilglaicība. Jau pieminēju izstādi bērnu grāmatas, kas ceļo pa Latviju. Ilglaicīgums ir projektā radošie stropi Rīgai Latvijai, ko mēs tagad dēvējam par kultūra telpām stropi, kas jau no 17. Līdz 21. Gadam Rīgas apkaimēs Ziemeļblāzmā, sākotnēji Latgales priekšpilsētā, arī Meža parkā, Pļauniekos, katru vasaru piedāvā neliela mēroga notikuma. Gan pasākums ģimenēm bērniem, gan koncertus, gan dzejas lasījumus. Šī ir tāda apkaimju programma, kas arī turpina dzīvi Rīgā un kas iepriecina vietējos arī SKDS pētījumus, kur mēs veicām parādīja, ka iedzīvotājiem tas ir ļoti svarīgi, ka kultūra punkti ir apbraukuši tieši tūmā un novietojušies viņu mājām. Noteikti ilglaicīga būs arī tradīcija Latvijas simtgadnieku salidojums. Pirmais 2017. Gadā notika Rundāles pilī, pēc tam pie mums Rīgā, Ziemeļblāzmā un VEF kultūras pilī. To rīko Rīgas aktīvo senioru alianse. Man Velta Puriņa apliecināja, ka šī ideja joprojām ir dzīva, ir izveidota dokumentālā filma un šim projektam ir jāturpinās. Un minēju arī lielie ilglaicīgie projekti, kas gan ir pilnīgi cits finansējums, ne šīs manas minētās kultūras programmas finansējums ir Mežaparka lielās estrādes rekonstrukcija. Mežaparka lielā estrāde ir pabeigta, tagad tā ir mūsu kultūras pārvaldes struktūra, kā laipni lūgti sadarbībai Mežaparka lielajā estrādē. Un ļoti būtisks bija arī domes lēmums 23. Marts 2018. Gads par brīvības bulvāru posmu pārdēvēšanu par brīvības laukumu. Es zinu, ka tas tā īsti varbūt vēl nav iegājies vicās sarakstēs un sarunās, bet mums vairs nav laukums pie brīvības pieminekļa. Mums ir brīvības laukums. Manuprāt, šis ir ļoti, ļoti simbolisks Rīgas lēmums iemūžināt laukumu, dodot tam brīvības laukumu vārdu. Un noslēgumā man ļoti svarīgs liekas pētījumu un konsultāciju kompānijas Kantar pētījums 2019. Gads 3. Oktobris, ka lielākā daļa Latvijas sabiedrības Latvijas simtgada vērtē kā spilgtu nozīmību un pamanāmu notikumu Latvijas vēsturē. Un šis notikums ir nostiprinājis vairākas nozīmīgas tradīcijas iedzīvotāju vidū. Publisko svētku pasākumu apmeklēšanu 18. Novembrī, kultūras pasākumu apmeklēšanu. Mēs to jutām 2019. Gadā. Šie divi krīzes gadi ir iespējams mainījis paradumus, bet tomēr pati jaunākā aptauja Kantar šī gada rudens aptauja 2021. rāda, ka 80% no aptaujātajiem cilvēkiem
gaida, lai atgrieztos Latvijas Republikas proklamēšanas gada dienas svinības 18. novembrī, un 68% ilgojas pēc Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas dienas 4. maijā. Es domāju, tas parāda to, ka mēs neesam kopā ar jums strādājuši velti, ka cilvēkiem ir svarīgi mūsu valsts vērtības, un tāpēc es uzskatu, ka mēs esam padarījuši patiešām ļoti, ļoti vērtīgu darbu. Paldies Kultūras ministrijai par vadlīnijām, kas patiešām bija ļoti svarīgas. Paldies par sadarbību visiem jums un ceram tikties vēl lielos projektos. Paldies!